vēroju, es domāju, ka tas ir uztaisa mani taisnu muguru. Pa īstenībā pat var pušķi uz priekšu noliekt, es viņu ir taisnu muguru. Prikols tāds. Saku, tāpēc es tev dzirdi? Kupris, tāpēc, kad uztaisīju šito un visu nevar. Nē, dzirdi, es tev varu filmēt tā sauc. Un tad tu vienkārši pārnest, tad tu pats var skatīties un mācīties. Tas ļoti labi, ja tu skaties jā, uz video. Tāpat kā tu manis, tur paskaties teikt.